Dažādas lietas ukraiņiem, kuri šobrīd uzturas Valmierā jau vairākas dienas, vāc Valmieras svētās Īmaņa draudzes cilvēki. Pārskatīt savus drēbju skapjus un citas lietas sākuma aicināti pašu draugi, taču ziņa par palīdzības sniegšanu strauji izplatījās, un dažās dienās pat no tālākām vietām savasts ļoti daudz pārsvarā drēbes un apavi. Tas viss tiek sašķirots pa veidiem un izmēriem. Tas būs maziņš, bet 74 šādu var puisīts. Ar sirsniņu. Ik pa laiciņam te ierodas ukrainietes, lai paņemtu to, kas vajadzīgs sev vai bērniem, arī citām ukraiņu ģimenēm, kuras ieradušās Valmierā. Ja kādam nedar pēc izmēra, nes atpakaļ. Draudzes locekle stāsta, ukraiņu māmu vidū jau izveidojies tāds kā savs klubiņš. Tās māmas pašas arī saka, viņām tik ļoti jocīga sajūta. Tā izkārt, ka viņi saka, es nedēļu atpakaļ nevarēju iedomāties, kas pēc nedēļas Latvijā, kurā viņa nekad nav bijusi, likšu maisos citiem bērniem drēbes. Pirmajās dienās pieprasītas bija arī zobu birstes un zobu pastas, arī citas higiēnas preces. Bet lai nebūtu tā, ka cilvēki ziedo visu, kas ienāk prātā, tiek veidots saraksts, kas ukraiņiem nepieciešams. Mums ir atsūtīts ir WhatsAppā, kas ir par izmēriem ir vajadzīgi kaut kādi apavi. Tur mēs redzam arī, kad ir vajadzīgi kaut kādi nu, tā kā dušas pirts dvieļi. 41 gabals, šobrīd esam 6 dabūjuši un atzīmējam. Un tad arī pazvani, jā, nu tad tur ir konkrēta mazam kaut kādam bērniņam, kur atkal vajag tādas vajadzības tādas. Daļa cilvēku, kuri ziedojuši dažādas lietas, padomājuši arī kā iepriecināt ukraiņu bērnus. Piemēram, bērnu zābaciņos bija iekšā ielikti zefīri. Lai gan lielākā daļa saziedoto drēbju un citas lietas ir labā stāvoklī un labas kvalitātes, ir atsevišķi gadījumi, kad kāds atnes nelietojamas, būtībā atkritumos izmetamas lietas. Tās ir novalkātas, tas ir pirmais, jā, ļoti novalkātas, kuras nevar tālāk citiem dot. Otrs ir bijuši arī ar tādiem lieliem ābolu lieluma caurumiem, vairākas drēbes tādas, nu, kas ir, protams, uzreiz izmetams. Vēl ir arī piečurātas segas, ko to mēs esam metuši ārā. Daudz vēsti arī nekvalitatīvi pleķaini un izdiluši apģērbi zīdaiņiem. Cēsnieki pieņem arī pārtikas ziedojumus un arī tie bijuši izmetami. Kādam derīguma termiņš beidzies jau 2019. Gadā, citam vēl sanāk 2016. Gadā. Te mums ir tāds, tās ir atkritums, kas izmetams, ja? Tās ir tur drēbes, bet tā ir mazākā daļa, jo mums jau ir aizvests projām jau arī. Apģērbu, pārtiku, higiēnas un medicīnas preces vāc arī biedrība laiks jauniešiem Bauskas novadā. Par to, kas ukraiņiem vajadzīgs, arī te veido sarakstus. Vajadzīgas arī dušas želejas, šampūni, trauku mazgājumie līdzekļi un veļas pulveri. Katru dienu saraksts tiek precizēts. Esam noskaidrojuši, ka ļoti daudz Ukrainas bērni mācīsies skolā attālināti Ukrainā, un šobrīd tiešām ir tā vajadzība, ka nu, planšetdatori, datori, citiem pa telefoni nav līdzi, ir vispār pazuduši, un šobrīd mēs arī meklējam, varbūt mājās kādam ir vecāks telefons vai vecāka planšeta. Biedrībā stāsta, lai tiktu ar visu ziedojumu apjomu galā palīdz brīvprātīgie. Un vēl kā atzina Valmieras svētās Īmaņa baznīcas pārstāve, ukraiņi ar savu drosmi, spēku un sirsnību doto spēku darboties tālāk. Elīna Lapiņa, Raivo Sarelainens, RTV.